Čau! Sveicināti kārtējā video ar mani, un jā, es esmu Solī, rītu nefilmē, vēl kās interesanti. Jā, es sākšu ar bokšu tīrīšanu, drīzumā jābūt jau dārteļu stremiņu, bet pastāstīšu jaunumus. Mums ir, to līdzi parādīšu, mums ir vārdu zīmītes, tas ir tā kā jaunums gan Limeratai, gan Grifonam, Aleksai gan nav. Tāpēc, ka, kad mēs pasūtījām šīs zīmītes, tajā brīdī pat nebija doma, man liekas, pat nebija doma par trašo zirgu. Tā kā jā, Aleksai nav zīmītes šobrīd, bet varbūt mēs pasūtīsim vai pieliksim zīmīti, jo Aleksai nāca komplektā zīmīte no pagājušās saimnieces, bet viņai nedaudz savādāka, un Valdis grib pieturēties pie viena stila. Es gan saku, lai iet, jo palielam mēs Aleksai nezinām ne mammu, ne tēti, un tad sanāk tāda tukša zīmīte. Bet redzēsim. Un otrais jaunums ir, jūs atcerties, kā es pirku sāls trauciņu, tad nu, Aleksai boksī šobrīd ir sāls, viņa arī stūrīti ir nolaidzījusi, tā kā viņa laiza viss kārtībā. Un jā, nu kaut kā tā no tiem jaunumiem. Nu, sāksim dienu, teiksim tā, un jā, es sākšu ar bokšu tīrīšanu. Nerādīju, kā es salieku salmus, bet to es arī esmu izdarījusi. Un jā, tagad nedaudz pagaidīsim dārtiņu, bet vispārīgi. Jūs droši vien nojaušat, ka bokšu tīrīšana nemaz nav tāds vienkāršs process, kur tu paņem izvads ūdus, izmet šuras un viss. Nē, jo bokšu tīrīšana tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Īpaši cilvēkam, kas tīra bokšus, nu vajadzētu saprast, ko viņš dara, jo pēc tā tu vari ļoti, ļoti pateikt, kā zirgs stāv, kāds ir viņa emocionālais stāvoklis, vai viņš ir vesels, vai viņam ir sākšās kaut kāds veselības problēmas. Īpaši, ja to boksu tīri tā kā katru dienu vai katru otro dienu, tu piefiksē, kur viņš čurā, kur viņš kākā, kur viņš dara. Un ja pēkšņi tas kaut kā mainās, tad tas ir tā kā sarkanais karodziņš, tad sākam domāt, kas ir mainījies viņa uzvedībā, viņa dzīvē, varbūt treniņi lielāki ir bijuši. Vai viņš ir nesen attārpots, nesen vakcinēts, ir bijis kaut kāds stress viņam, tad uzreiz sākam domāt. Tā kā jā, bokšu stīrīt, īstenībā tas nav tikai tā, ka mēs izņemam kakas, izņemam čuras, mēs arī pie reizes domājam. Arī pēc viņa kakām īstenībā ļoti daudz ko var pateikt, jo viņam ir cietas foršas bumbiņas vai arī viņam ir caureja, tas arī tāds nedaudz sarkanais karodziņš, arī kā viņš čurā, ir zirgi, kuri piemēram čurā un viņam tā smaka ir tāda ļoti, ļoti, tad arī, ko viņš ir ēdis, kāpēc ir tā, un nu jā, sākam domāt. Tā kā jā, bokšu tīrīšana nemaz nav tāds tikai paņemam un iztīram. Bokšu dārtiņa, tagad tīra Grifoniņa, mēs jau samasām inventāru kustāvu. Es tikmēr tīru bokšu sīšus, un tad dārta dosies jāt. Un tad es pafilmēšu arī kaut ko, kā dārtajā. Dārtā jau ierikšos. Un sāksim strādāt, kad viņa ierikšosies. Ar dārtu ir vienkāršāk, tāpēc, ka viņa vēl, teiksim tā, nepilda man grūtus uzdevumus, bet cenšas atrast kopīgu valodu ar Grifonu. Un, nu, pagaidām sanāk. Tā kā jā, Grifons arī šodien var nedaudz atpūsties, jo man šodien visu nedēļu ir treniņi, kā nekārši skolā, nu brīvdienas. Petrikši. Un kad gatava sūtīs lakšos.
kājiņu uz priekšu. Un pārvedam uz rikšiem. Kāja. Ļoti labi. Rikšojam, rikšojam. Un atkal, kad gatava, sūtīs lakšus. Zet. Jā. Kāja uz priekšu, centies nekratīt. Ok, rikši. Un soļi. Ļoti labi, paglaudiņu. Īsāku pavadiņu nedaudz. Un, kad gatava, celsi lēkšos. Ļoti labi. Griez. Labi, rikši. Brrr, ar balstiņu var palīdzēt. Un atkal, kad gatava, celsi lēkšus. Ļoti labi. Nevajag man skriet virsū. Griez. Ļoti labi, un riksīši. Un parikšojam man apkārt. Rikšojam. Kājiņa. Kāja. Ok. Staigā. Treniņš bija ļoti labi. Beidzot, viņi ir grifā un palākšoja ribas kordas. Un jā. Super, vienkārši ar lielajām meitenēm grifons skrien, ar dārtu tik lēni, tik uzmanīgi un vispār superīgi. Es par to zirgu esmu šokā. Un lepna, tāpat laikā. Soļojus pie mums atbrauca Valdis ar šo te. Valdi, kas tas tāds ir? Elektrovelosipēds. A kāpēc? Priekš kam tāds ir vajadzīgs? Mums. Nepārvietotos. Nav manējais. Dzīk viņš ātri brauc? 20 km stundā. A kā viņš strādā? Viņš uzlādēs, ka tritaņus min? Vai arī tu viņu uzlādē? Viņu jālādē. A kur rozete? No rozetes? Jā, un tur ir atslēga? Kāpēc ir atslēga? Nu, jā, izņemt automātu. Tāds interesants rīciņš. Tagad es paņemšu vienu no kārtiņām. Jā, es nedaudz... Esmu paslinkojusi un esmu viņas novīlējusi. Nezinu, kā pareizi. Bet īsāk sakot, jā. Un tāpēc arī vēl neesam sākuši krāsot. Bet es ceru, ka es drīzumā sākuši to darīt. Bet tas nemaina faktu, ka zirgiem ir jāsāk strādāt kārtiņām. Tāpēc es paņemšu vienu no šīm zaļajām kārtiņām. Un iesim kārdot limeretu. Jo limereta kārtiņu nav gājusi. Ļoti, ļoti ilgi, un es ceru, ka viņi vispār atcerēsies, kas tas tāds ir. Kā jau jūs varat redzēt, Aleksa mums jau iet ārā, jo šodien, un vispār jau kādu laiciņu, ir plusi. Zeme nav sasalusi, un jā, viņa neklibo, netaustās, tā kā viss ar viņu ir ļoti, ļoti labi. Vienīgais es viņu šobrīd vēl nekorduju, nav liek nekādā slodzītē, jo tomēr es pagaidīšu nedaudz, lai viņai ataugot tas nedziņš. Bet es domāju, ka drīz jau viņa man atsāks iet kordiņā un strādāt. Bet tagad ir laiks tam bebim, kas tur ir paslēpies. Mēs esam atnākušas jau uz aplūku, laukumu. Un mēs cenšamies rikšot pāri kārtiņā, bet mums pagaidām vēl nesanāk. Bet nu neko, es domāju, vēl pāris aplīšu, un ja tu līdz sapratīs, ka tajai kārtiņai pāri ir jārikšo, jo viņa jau uzvedas labāk. Nu, gandrīz. Bet es domāju, tūlīt būs labi. Jo pie rokas mēs pārgājām vairākas reizes, pie rokas vispār bez problēmām. Bet kordā redz, ka tomēr nepatīk tā kārtiņa, gribas lekt. Opa, nu redz, jau saprata. Kāds labs bebis. Diena, un uzreiz mums ir mežonēns. Jep. Prrrr, labā.
Reta, tu tikko rikšoji to kārtiņu. Lēba, brrrr, mīri. Lēba, laba, laba, laba. Retiņa jārikšo, jārikšo. Brrrr, mierīga. Ak, jēziņās. Tas gan bija traki. Ak, jēziņās. Tas gan bija traki. Retiņa rīkši. Rīkši, mazi, mīļi, rīkši. Brrrr. Retiņa. Rīkši, rīkši, brrrr, miers, šausmas. Tagad mēs tipinam. Upa, rīkši, rīkši, retiņa. Viņa tikko rikšoja pāri. Lāpa, maza meita. Lāpa. Nu, redz, kāds malacis. Bet rikšojam, rikšojam, rikšojam. Lāpa, lāpa, neskrienam. Malacis. Tagad, kad nomierinās, tagad jau zin, ka jāpārrikšo. Lāba, lāba, malecīs. Laikam Limereta ļoti grib sākt lekt. Bet visu pabeidzu. Tagad sataisīju zirgiem vakariņas. Gaidu, kad uzvārīsies ūdens, lai aplietu. Un tā, visticamāk, iesim pēc zirdziņiem un vedīsim uz mājās. Jo jau ir gandrīz 6. Pakaļ Aleksai, jo es viņu ievadīšu pirmo un tad šos te divus. Lai gan šie abi saka, ka viņi grib pirmie mājās. Un paskatieties uz grifonu skaisto sagu. Uzminiet, kas to ir izdarījis. To ir izdarījis tas mazais, mazais krusaks. Teiksim tā. Tāpēc palīdzēt, tā kur Aleksa iet. Un te man ir grifons un otrā rokā Limerata. Un mēs tā draudzīgi cenšamies iet. Ņemā. Tā, kur dusmīgais grifons lāt. Limerata. Un Aleksa. Jā, Aleksa. Garšīgi. Izskatās, ka garšīgi. Zirdziņi ēk jau sieniņu. No grifoniņš. Retiņa. Un Aleksa. Jā, man ļoti patīk tās zīmītes. Arī brokastis ir saliktas zirdziņiem. Tā kā, tagad mēs dosimies, ir jāienesala kārtiņa. Ir jau diezgan patumšs, bet mums kārtiņa palika ārā no Limeratas kordošanas. Baigi tumšs. Tagad paņemšu šo kārtiņu un aiznesīšu pie pārējā. Jo negribēsim viņu pa nakti atstāt, jo tomēr zeme vēl ir mitra. Un nedod Dievs sasals, un tad ko es darīšu? Es esmu mašīnā, un tagad es aizbraukšu atpūsties, bet turpināt skatīties šo video, jo vēl kaut kas būs. Mēs vēl nebeidzam. Tā kā, es jums solīju, ka nekas nav beidzies, un nekas arī nav beidzies. Jo mums ir jāatpako paciņa. Ļoti liela paciņa. Jo šeit iekšā ir Aleksas segli. Godīgi teikšu, man īsti nav nejausmas, kas tā par firmu, vai kā viņi īsti izskatās, jo man bija labs dīls ar sēdvietu, kas darātu Aleksai, un aptuveni tas bija tāds, tu ņem vai tu neņem, saki tagad. Un jā, tā kā varam vaļā un skatāmies un ceram, ka viņi ir labi. Vienīgais, es zinu, viņi, protams, pirku lietotus, jo jaunus saglus tā kā ir. Nē, es šobrīd nevaru atļauties. Un es zinu, ka viņiem viena no vēdrijos siksniņām ir saplīsusi, tāpēc viņi bija lētāki. Un tas ir labi, tas nav nekas traks, jo es varu aiznes pie kurpnieka salabot, tas tā kā, traks manis, tas nav nekas traks. Ok, pakojam vaļā, skatāmies. Es nezinu, kā pie viņiem īsti tikt. Bet laikam griezīsim no augšus.
kā izskatās sagli. Izrādās, ka viņam komplektā nāca arī kāpšļi. Tas ir nice, es to nezināju. Jā, segli ir ļoti mīksti. Ļoti tā kā mīksti. Mīkstāki nekā man. Un es nezinu, viņi izskatās ļoti labi. Nu, viņi, protams, ir jāsasmērē, nedaudz jānomazgā. Bet es neko sliktu šiem segliem neredzu šobrīd. Nu, tie ir universālie segli. Tā kā... Jā, tie ir universālie segli. Bet tas nav slikti. Ir maza sēdvietiņa. Es ceru, ka es ielīdīšu. Nu, labi, labi, es ielīdīšu, nav tik traki. Bet jā, super. Mums ir segli Aleksai. Un jā, viņi ir tumši brūni. Viņi nav melni. Bet ir labi, mums ir tēma, jo Aleksai ir arī brūni iemaukti. Tā kā forši. Nu labi. Tad nākamajā video skatāties, kā mēs mērīsim Aleksai seglus. Tagad būs jānomēra un jāpasūta vēderjosta. Jo grifona vēderjosta noteikti nederēs Aleksai. Jā. Paskatīsimies vēl tikai, kur ir tās aplīsusi siksniņa. Nu, lūk. Te var redzēt. Nu, bet nav arī nekas tik traks. Jā, nekas traks nav. Super. Īstenībā viņi ir mīksti un forši, un visi bloki ir forši. Es esmu priecīga. Labs pirkums. Labi, tad atā, neaizmirstat uzspiest like, ierakstīt kaut ko komentārā. Un labi, atā tad.